Čau, draugs, mēs esam Jaros. Esam cīnums pie Oskara, Elijas un pie šitiem te brīnumiem. Ko viņi te cīnās abi divi savā starpā. Ir? Kaģis? Atdai. O, suņa. Suņa. Viņa. Nu, tā mēs tā atbūšamies. Mēs atbraucām. Mēs arī varam pateikt. Mums te kurās. Mums te šāšliks kurās. Ļoti skaisti izstās. Mums tāds vilciens te ir. Tas vilciens ir šāšliku vilciens. Jā, redziet? Tu jau visi uzkūrās. Tad mums jau ir gatavs šišlaks jau. Reku, viņš atnāca vienu atnesa litriņši. Uj, divi litriņi. Osas reku ciņamās. Reku ir mākslinieku pasauli. Tā kā. Un tad mēs priecājamies. Super, baudiet Rīgas vakaru piekdienas. Kaut kā tā. Отомстить там же была потеряна, убивая. Это я, Labrīt, draudze. Kādam rīt sākās ar lūkšanu, kādam rīt sākās ar aivēšanu. Mēs šodien no rīta esam uz ezera un centīsimies parādīt. Tur kaut kur ir Jāzeps un Oskars un Oskara dēls Ārnis ar savu draudzeņu mazo. Mēs te bišķīt paņem pa uz to pusi. O, tā mēs te braucamies, gribam pateikt. Super sajūtas. Izbrauc uz ezera, putniņi čivina, viss skaisti. Es jums teikšu, tagad ir vasara, pēc iespējas, dārgā draudze. Ja jums ir iespēja, pabrauciet kaut kur ar laiviņu. Protams, ar manu sieviņu arī mēs varam pabraukt ar laiviņu, bet būs pēc tam sieviņu guļ mašīnā. Tā kā slava Dievam. Nu, un mēs neteiksim tā kā visi saka ne asakas, mēs teiksim ļoti daudz dzīves, lai Dievs svētī un vispār tā ir kolosāla atpūta. Slavu Dievam tā kā. Saku visiem ar tā. Jūs gan redzat Bruni, es esmu kopējā skatā, pamēģināšu tu. A, nē, nu es tā nevaru, jā. Man te vajadzēja. Gan jau sekos vēl. Informācija sekos. Sveiki, draudze! Man ir tas gods tagad sēt mani vērt kā bosu. Joks. Baigi forši, mēs šodien iebraucām ezerā. Oskars dabūja līdaku. Es dabūju kaķu zīvis. Tādas, teiksim, mazus plaudīšu. Brunis dabūja, nu, vienu var uztaisīt, tādu maizīti garšīgu. Kaut kādus plaudīšu un tā tālāk. Bet mēs forši atpūtāmies, nosauļojāmies. Un forši pavadījām uz ūdens. Varbūt man jums jāuztaisi kāds laivu brauciens. Kādā piekdienā ārā, sestdienā un svētdienā apakaļ. Dievkalpojums brīvā dabā no laivas.
nebūtu slikti pabraukāt pa kaut kādu gauju vai vēl pa kādu sumu. Tā kā vajag padomāt, dargie, ko jūs sakat par tādu lietu. Visiem savārties kopā uz vienu laivu braucienu. Piekdienā izbraucam, svētdienu vakarā mājās. Gaidu atsauksmes. Būs forši. Zivu zupu vārīsim. Vai bebru zupu. Nu kāds tāds galvenais tur zupu. Ja? Padomājam un rakstam kopējā. Čatā. Čau.